Sveicināti skatītāji! Šodien debatēsim par Ventspils novadu pašvaldību reformu. Tā robežas nav nekā būtiski mainījusi. Novads ir zīmīgs ar to, ka tas ir ļoti plašs, bet maz apdzīvots. Tikai apmēram 11 tūkstoši iedzīvotāji dzīvo Ventspils novadā, un sanāk, ka tas ir mazāk nekā 5 cilvēku uz kvadrātu kilometru. Tas ir Latvijā mazākais iedzīvotāju blīvums. Starp apdzīvotajām vietām attālumi arī ir ļoti tāli, un tādēļ novada centrs atrodas pat ārpus novada teritorijas, un tas ir Ventspils pilsētā. Novads izcēs arī ar to, ka iedzīvotāji negrib tur aktīvi iesaistīties vietējā politikā, un jau otrās pašvaldību vēlēšanas pēc kārtas tur ir ļoti, ļoti maza konkurence, tikai 3 saraksti, un šajās vēlēšanās 54 kandidāti uz vienu deputātu vietu, tas nozīmē par vienu mandātu cīnās 3,6 kandidāti. Un domē ir 15 deputātu vietas. Vēl mazāks konkurentu skaits ir tikai Valkas novadā. Visu triju vēlēšanās pieteikto sarakstu pārstāvji ir jau arī līdz šim strādājuši Ventspils novada domē. Un šodien debatēs piedalīsies visu šo trīs sarakstu pirmie numuri iepazīstināšu. Tātad Dace Vašuka no Latvijas reģiona apvienības ir arī pašreizējās domas deputāte, iepriekš bija ievēlēta no Latvijas reģiona apvienības un partijas vienotība kopējā saraksta. Aivars Mucinieks no Latvijas zemnieku savienības, kas ir viena no ZZS sastāvdaļām. Politikā ir vairāk nekā 20 gadus un novada domi vada jau 12 gadus. Andis Zariņš no Nacionālās apvienības Visu Latvijai tāuzumē un brīvībai LNNK ir līdšanējās domas deputāts, ievēlēts jau 2 sasaukumus pēc kārtas. Un pirmais jautājums, kādi ir jūsu kandidēšanas mērķi un kādi ir svarīgākie darbi, ko jūs gribat paveikt? Atbildē laiks līdz 1 minūtei un lūdzu vārds Dacē Vašukai. Labdien! Mūsu sarakstā tas galvenais mērķis ir būtībā tādu mainīt šo pašvaldības darba paradigmu, jo ir jāsaprot, ka pašvaldība mūsdienās vairs nav tikai izpildu direkcija, kas seko valsts normu izpildē vai labākajā gadījumā kaut ko uzceļ uzbūvē. Pašvaldība mūsdienās ir ļoti nozīmīga attīstības virzītāja. Protams, ir jauki, ka mēs gribam būt mazliet labi pret visiem, taču mums pietrūkst tā tieksme uz izcilību un inovācijām un jaunradi un cilvēku resursu attīstību. Tādēļ mūsu prioritāte – uzņēmējdarbība, investīcijas cilvēkos, kultūrā un izglītībā. Un aktīva sabiedrības iesaist, kā jau jūs minējāt, šī zemā sabiedrības līdzdalība, protams, atspoguļojās arī vēlēšanu sarakstos, bet tā mūsu virzība, mēs gribam būt atbalsts uzņēmējiem un iedzīvotājiem, nevis sloks. Paldies! Tagad vārds Aivaram Muciniekam. Labdien! Latvijas Zemnieku Savienības komanda varētu raksturot kā profesionālu komandu, īpaši pašvaldību darbā un izglītībā. Un jāsaka, ka mūsu komandā izglītības jomā ir 3 novada galvenie balsti, un faktiski tas arī ir loģiski, jo izglītības budžets ir vislielākā sadaļa no mūsu kopējā budžeta ieņēmumiem, un mūsu galvenie mērķi arī ir saglabāt skolu tīklu pēc iespējas tuvāk dzīvesvietai, attīstīt skolu materiālu to tehnisko bāzi, informācijas tehnoloģijas izmantošanas, un mūsu rezultāti ir pierādījuši to, ka mūsu skolēni ir ar labiem rezultātiem gan valsts centralizētojos eksāmenos, gan arī esam saņēmuši draudzīgu aicinājumu valu, piemēram, Ugāles vidusskolā. Runājot par pašvaldības darbu, tad mūsu valsts ir tiešām profesionāli cilvēki, un viena tāda es varu minēt, ir bijušais Latvijas pašvaldības savienības priekšsēdētājs Andris Jauslēnis. Un tieši pašvaldību darbā mums droši vien ir tie lielākie uzdevumi, gan apgūt līdzekļus Eiropas Savienības atvesaļošanas fondā, gan arī apgūt jaunos Eiropas struktūra fondus līdzekļus un ieguldīt infrastruktūras sakārtošanā. Paldies jums. Tagad vārds Andim Zariņam. Jā, labdien. Nacionālā apvienība ir vērtībās balstīta, un Nacionālā apvienība Ventspils nodaļa ir ļoti, kā saka, ļoti spēcīga komanda ap sevi veidojusi un veido to jau projām.
Līdz ar to mūsu galvenie mērķi pašvaldībā ir dzīvojamais fonds, darba vietas, uzņēmējdarbības atbalstīšana, kā arī iedzīvotāji. Jo tas viss iet roka rokā un, jā, kā jau jūs sākumā minējāt, Ventspils novads ir diezgan plašs un tie attālumi starp pagasta centriem ir ļoti lieli. Tāpēc tas pats lielākais izaicinājums ir šīs teritorijas vienmērīga attīstība, lai visiem novada iedzīvotājiem būtu pieejami ļoti profesionāli pakalpojumi, ļoti atbilstoši pakalpojumi, gan kā no novada puses, gan arī kā no valsts puses, jo Nacionālā apvienība ir Ventspils novadā ir pārstāvēt vienīgā partija, kas ir pārstāvēt valdībā, un mēs ļoti aktīvi strādājam ar savu saimes frakciju, un tādā veidā mēs varam dot iedzīvotājiem maksimālu labumu. Paldies jums par atbildēm. Tagad ķeramies pie pirmā lielā jautājuma. Prognoze par iedzīvotāju izmaiņām rāda, ka pēc 10 gadiem Ventspils novadā būs vēl par aptuveni 15% mazāk iedzīvotāju nekā tas ir tagad, lai šo tendenci samazinātu, lai novads nevis zaudē iedzīvotājs, bet varbūt pat iegūst jaunus. Ko konkrēti jūs solat izdarīt? Un atbildēja laiks ir šeit 1 minūte, pēc tam būs arī laiks papildus replikām par dzirdēto. Lūdzu, Aivars Mucinieks. Jā, nu jāsaka, mums iedzīvotāju skaits, protams, samazinās ārpus Rīgas un pie Rīgas reģionu visā Latvijā. Un Ventspils novads nav izņēmums, bet ja skatāmies tieši procentuāli, tad Ventspils novada šie rādītāji nebūtu nav tie sliktākie. Protams, tas ir sadarbībā arī ar Ventspils pilsētu, kas ir galvenais uzņēmējdarbības, protams, centrs arī Ventspils novadā iedzīvotājiem. Un jāsaka, ka faktiski jau cilvēkam vajag dzīvot ērti, labi, viegli nokļūt. Un tie arī ir tādi mūsu mērķi, lai attīstītu infrastruktūru mūsu ciemos, lai mūsu ciemos būtu maksimāli šis pakalpojums grozs, tik cilvēki varētu nodrošināt sev. Un es domāju, ka šis laiks ir pierādījis, pandēmijas laiks ir pierādījis to, ka cilvēki negrib dzīvot visi pilsētās, negrib dzīvot šajās pilsētu burzmās un mēģina tomēr iegādāties lauku īpašumus un savu ģimeni, teiksim, tālāk dzīvot laukos. Paldies jums. Vārds Andim Zariņam. Jā, Nacionālās apvienības komandas viena no prioritātēm ir infrastruktūra, šie galvenie kā ceļi, kā dzīvojamais fonds, kas tieši ir saistīts ar iedzīvotājiem, ar uzņēmējiem, kas nodrošina šeit darba vietas Ventspils novadā. Un jā, ja mēs sakārtosim ļoti daudz šos, varbūt, nu, netik kvalitatīvi izbūvētos, kas jau ir savu laika zobu jau patērētie ceļi, līdz ar to iedzīvotājiem būs gan vieglāk nokļūt no savām mājvietām uz darba vietu, kā arī pie uzņēmējiem būs daudz vieglāk nokļūt. Un kas tad ir galvenais? Galvenais ir tas ceļš, lai mēs kaut kur nokļūtu. Un ar to viss arī sākās. Tā kā mēs ļoti apņēmīgi esam strādāt tieši uz infrastruktūru, uz dzīvojamā fonda, attīstīšana Ventspils novadā. Ir vietas, kur Ventspils novada pagastos. Paldies, nu jau laikam. Dzīves vietas. Un ir vietas, no, kur man rāda, strādāsim, lai tieši attīstīt jau brīvo dzīvojamo fondu, nu, lai viņš aiziet tā kā tirgu. Paldies par atbildi. Tagad vārds Dacē Vašukai. Jā, tiesā šie radītāji nav iepriecinoši un tieši tādēļ, kā jau es minēju, ir jāapzinās, ka pašvaldība nevar vienkārši sēdēt un gaidīt un ir jābūt aktīvai un arī par šo cilvēku resursu piesaisti jākonkurē ar citām pašvaldībām. Un nekādu panacēju nevar piedāvāt. Protams, ka tās ir darba vietas un uzņēmēja darbības attīstība. Tādēļ arī pašvaldībai no savas puses ir jāsakārto ne tikai infrastruktūrā, kā arī Zariņkungs minēja, būtiski ir šie ceļi, būtiski ir izglītības pieejamība. Būtiskas mūsdienās ir arī visas šīs informācija komunikācija tehnoloģijas, lai būtu šis labs internetu pārklājums, par ko ir jādomā, lai veicinātu šo tendenci, kas ir parādījusies ne tikai vien Latvijā, bet arī pasaulē, ka cilvēki pārceļās arī uz laukiem. Vienkārši ir jābūt aktīviem arī investīciju piesaistē. Bet jā, ceļi, mājokļi jautājums, laba izglītība, jo jaunās ģimenes viņas pārcelsies, viņiem arī šī izglītības piemība bērniem ir būtiska.
Paldies, un tagad laiks replikām. Replikai tātad būs 30 sekundes, un tikpat 30 sekundes arī atbildē uz repliku. Vispirms nosauciet, kam šī replika būs adresēta, un sāksim ar Aivaru Mucinieku, lūdzu jūsu repliku. Nu, es domāju, man tādas īpašas replikas nav, apmēram mūsu programmās un mūsu mērķi visiem ir vien un tie paši, un faktiski mūsu visu trīs partijas sarakstu, teiksim, programmas šajā ziņā nu, īpaši neaišķirās. Jūs neteicat, tātad jūs replikas vispār nav? Jūs nepateicāt, kam tas adresēts? Nē, tas bija vispār kopēji. Jā, bet šis ir repliku laiks, lūdzu, adresējiet konkrētam cilvēkam šo repliku. Tagad, paldies, Mucinieku kungs, tagad Andzi Zariņš, lūdzu. Jā, kā jau Mucinieku kungs minēja, tad mūsu partiju visu ir, tās programmas ir ļoti, ļoti līdzīgas, jo novada problēmas ir, nu, tiešām, mēs viņus visus apzināmies, viņus ir ļoti līdzīgas, un mēs katrs zinām, varbūt tās ir niansēs, labāko risinājumu, kā novērst šīs problēmas un uzlabot šo dzīvi novadam. Mana replika būtu varbūt abiem kandidātiem, ja iepriekšējais kandidāts neuzdeva, kas prioritāti būtu jāsakārto infrastruktūrā Ventspils novadā. Lūdzu, laiks atbildēju uz repliku. Vispirms tad šoreiz Dace Vašuka. Nu, protams, kad ir jāsakārto ceļi, piemēram, nu, tur, kur tiešām ir, mēs apzināmies gan varbūt pie jūras pusē, vairāk uz kolpu, uz šiem ciematiem. Un pirmkārt jau ir jāskatās, ka mēs kārtojam tos ceļus, kuri tiešām ved uz tām vietām, kur ir uzņēmēji, vai nu lieli uzņēmēji, kas nodarbina nu, lielāk iedzīvotāji, skait nevis tikai lielie zemnieki, kā mums bieži gribās. Un tur, kur ir vairāk māju apdzīvotība, man pietrūkst varbūt līdz šim tādas skaidras prioritātes tieši tam, kam tad mēs veltam šos ceļu sakārtošanas finansējumu. Paldies, Mucinieku kungs, jūsu atbildi uz repliku. Jā, nu es domāju, ka mūsu ceļi faktiski ir galvenie autoceļi valsts ir diezgan labā stāvoklī. Ir jautājums tikai par dažiem ceļiem, kas mūsu skatījumā nav atbilstoši no galvenajiem ceļiem. Tie arī nav galvenie tie reģionālie ceļi, tas būtu Ventspils Dundaga, Ventspils Kolka, bet mūsu prioritātes, protams, ir šajā brīdī izmantot Eiropas atvesaļošanas fondu un mēģināt sakārtot divas dzīvojamās mājas, kas ir mūsu novadā, Tārgales pagastā un Zūru pagastā, un tādā veidā radot īres dzīvokļus nu, jaunām ģimenēm. Paldies jums, tagad vārds replikai Dacē Vašukai. Jā, es vienkārši gribēju izteikt komplimentu patiešām, kā no šīm prioritātēm, par kurām mēs runājam. Man jāsaka, ka esošā vadība ir ļoti labi mēģinājusi noturēt šo izglītības tīklu, kā prioritāte, kam ir arī atvēlēti līdzekļi. Bet mana varbūt replika un lūgums paskaidrot par šo mājokļu pieejamības jautājumu. Nu, vai jūs uzskatāt, tas tiešām līdz šim ir risināts pietiekami labi, veiksmīgi, un vai tā ir tiešām izpaudusies kā pašvaldības prioritāte? Kam adresējat repliku? Mucinieku kungam. Jā, nu, es domāju, ka mēs visi zinām, ka mājokļu pieejamība mūsu novadā ir stipri atšķirīga. Piemēram, ir mums lielākais ciems Ugāli, kur mājokļi ir pieejami, kur mums ir šie brīvie dzīvokļi. Bet, protams, mums ir cilvēki tāpat kā Pierīgā, visi grib dzīvot tuvāk, nu, teiksim, Ventspils pilsētai, tāpat kā visi Rīgā. Un tieši šajās tuvākajos pagastos, Vārus pagastā un Tārgales pagastā, mums nav bijis iespēja līdz šim ieguldīt līdzekļus dzīvojamā fonda sakārtošanā, un tāpēc mēs arī ceram uz šo ten Eiropas Savienības atvesaļošanas fondu, ka tas mums izdosies. Paldies jums. Tagad nākamais būs īsais jautājums par nekustamā īpašuma nodokli, par ko jūs arī runājat savās programmās, kurām iedzīvotāju grupām un cik lielas būs nekustamā īpašuma nodokļa atlaides. Nosauciet iedzīvotāju grupu, kam jūs atlaidi piešķirsiet, un nosauciet arī skaitli, cik liela būs šī nekustamā īpašuma atlaida. Atbildēji 20 sekundes. Sāksim ar Andi Zariņu. Jā, mēs savā programmā esam definējuši to, ka mēs gribētu
nekustamā īpašuma nodokli samazināt 91. Gada barikāžu dalībniekiem un arī politiski represētajām personām. Un šī atlaide mūsu skatījumā ir adekvāta kā 50% atlaide no pašreizējā. Paldies! Vārds Dacē Vašukai. Es gribētu teikt, ka no, ne par iedzīvotājiem, bet jūs par grupām jautājumu, tad kā ir minēts, tie varētu būt bioloģiskie lauksaimnieki, lai veicinātu šo bioloģiskās lauksaimniecības attīstību, arī varētu būt no 30 līdz 50%. Un būtiski, ka mēs arī domājam par nekustamā īpašuma atlaidēm uzņēmējiem, kuri veic investīcijas ražošanā, un tur varētu arī būt šīs atlaides lielākas un īpaši tādā nekustamā īpašuma atlaižu programma izstrādāt. Paldies, un tagad Aivars Mucinieks. Jā, nu jāsaka, ka runājot par nekustamā īpašuma nodokli, tad, protams, mūsu novadā nekustamā īpašuma nodoklis, teiksim, rēķināts tiek no kadastrālām vērtībām, un kadastrālās vērtības, protams, uz kaut kur, mēs nevaram salīdzināt ar kaut kādu Latvijas centra kadastrālajām vērtībām vai pilsētu kadastrālajām vērtībām, viņas nav lielas. Un jau šobrīd mēs, protams, daudzām grupām ir šīs ten nekustamā īpašuma nodokļa atlaides, tas ir trūcīgās personas, tās ir maznodrošinātās represētie, Nacionālā kustības pretošanas dalībnieki, ir atlaides turisma uzņēmējiem, ja viņi nodarbina mūsu novada iedzīvotājs šajā turisma biznesā. Tā kā es šajā brīdī nu, teikšu, ka pagaidām nebūtu jāpalielina atlaižu grupas. Paldies. Vēl viens īsais jautājums, un tas būs tāds viens no iedzīvotāju sūdzību tematiem, ir, ka pārāk gausi notiek daudz dzīvokļu māju siltināšana. Vai plānojat to pātrināt un procentuāli, cik māju nu, solit nosiltināt nākamajos 4 gados? Vispirms atbilde Dacē Vašukai, bet atgādināšu, ka 20 sekundes atbildē tiek dots. Domāju, ka tieši nākamie 4 gadi būs lielisks periods, lai šo procesu veicinātu tādēļ, kā mēs zinām, ka visās šajās Eiropas fondu programmās šiem energoefektivitātes paaugstināšanas pasākumiem ir atvēlēta gan liela līdzekļi, līdz ar to tie ir maksimāli jāizmanto un jātiecās uz to, lai pēc iespējas lielāks skaits arī šo māju tiktu siltināts. Paldies, vārds Aivaram Muciniekam. Jāsaka, ka šobrīd tiešām mūsu novadā nav ļoti daudz mājas nosiltināts un pēdējos 4 gados arī ir tikai viena daudz dzīvokļu māja nosiltināta, bet šeit ir jāņem, protams, arī vērā iedzīvotāju dzīvokļu īpašnieku viedoklis un, nu, protams, tas ir viņu lēmums, bet katrā gadījumā pašvaldība ir nākusi pretī un pašvaldība ir izstrādājusi saistošos noteikumus par līdzfinansējumu dzīvojamo māju siltināšanai, kur mēs sedzam daļu no izmaksām gan energoauditam, gan tehniskajam projektam, gan arī māju siltināšanas būvdarbiem. Lūdzu, Andzi Zariņš. Jā, paldies par jautājumu. Saistībā par māju siltināšanu es to gribētu risināt un arī Nacionālās apvienības komanda to grib risināt kā kompleks, kā energoefektivitāte paaugstinošu procesu. Mums tur gan ietver māju siltināšanu, gan viss pārējais siltumtrases, ūdens, kanalizācija un tādā veidā mēs varētu samazināt šo iedzīvotāju tēriņus daudz dzīvokļu namos. Bet, kā jau Mucinieku kungs teica, daudz dzīvokļu mājas, tas ir daudz īpašnieku kopība. Līdz ar to mums jāpanāk vienošanās ar daudz dzīvokļu māju īpašniekiem. Un ja viņi piekrīt, ka tādā gadījumā mēs varam organizēt un aicināt to darīt. Protams, novada pašvaldību mēs skatāmies to, ka maksimāli, kā saka, atļaut un organizēt, lai pēc iespējas vairāk īpašumu tiktu sakārtot un būt energoefektīvi. Paldies jums! Un nākamais jautājums, ko šogad katrās pašvaldību priekšvēlēšanu debatēs uzdod kāds no novadniekiem, un jūsu novadnieks Kokļu meistars, viņam ir kāds jautājums jums, skatāmies video. Sveicināti! Mani sauc Guntis Niedoliņš, es esmu koku amatnieks no Jūrkalnes. Vēlos uzdot jums šādu jautājumu. Vai jūs varat nosaukt tādus mazos uzreiz darāmos darbiņus, kas neprasa lielu plānošanu, milzīgas investīcijas Jūrkalnē un citviet novadā? Vai varat tos nosaukt? Un tagad jūsu atbildes. Atbildēja laiks 1 minūte. Vispirms Aivars Mucinieks.
Nu, ja runājam par maziem darbiņiem, tad, protams, jebkurā pagastā, jebkurā ciemā ir tādi, un te var uzskaitīt vairākus. Nu, mazie darbiņi tur varētu būt pilnīgi saistīti ar to, ka mēs kaut ko gribam izdarīt, mazas lietas sakārtot, teiksim, soliņus sakārtot, atkritumu urnas. Un jāsaka, ka šeit arī jaunajā likumā par pašvaldībām šobrīd tiek iestrādāts šis ten līdzdalības budžets, Un pagastos būs šīs ten padomes, kas varētu lemt par šiem līdzekļiem, un tādā veidā arī faktiski varbūt labāk tie paši cilvēki, kas ir uz vietas, varētu pieņemt lēmumu, kā šos mazos darbiņus un kā šos mazos nelielos līdzekļus ieguldīt pagastos. Bet katrā gadījumā, es domāju, tie ir vairāk tādi labiekārtošanas, sakārtošanas, atkritumu savākšanas un tādi darbi, ko mēs arī ikdienā darām, bet, protams, ka ņemot vērā mūsu novada mērogu, nu, tas ir nepieciešams vēl ļoti daudz. Paldies, Andi Zariņš. Jā, ja runājam par mazajiem darbiņiem, tad tādi darbiņi katrā pagastā tiešām netrūkst. Es uzskatu, ka tās ir atpūtas vietas, kur var atpūsties ģimenes ar bērniem, kur pēc darba var atpūsties arī darba ļaudis. Un, protams, katrā pagastā viņš ir dažādāks un netik dažāds. Un tieši tā strādājot ar šīm iedzīvotāju tā kā, padomēm, kas nākotnē tiks veidots, viņš ir katrā pagastā uz vietas kopā ar pārvaldnieku. Tieši šos mazos darbiņus var organizēt, sakopt, sakārtot un veidot sev estētisku un ļoti pievilcīgu vidi sev apkārt. Un tik tiešām daudzreiz ir arī attaisnojusies tas teiciens, ka mazi darbi noved pie kaut kā liela, un tikai tiem cilvēkiem iesaistoties uz vietas, nevis gaidot no pašvaldības, un kopaistiski mēs varam tos visus mazos darbiņus paveikt visus kā vienu lielu. Paldies, Dāce Vašuka. Paldies, ļoti brīnišķīgs jautājums, jo es arī piekrītu, ka šajos mazajos darbos bieži vien slēpjas tā sāls. Mēs nesen taisījām tādu jauniešu aptauju fórumu diskusiju, kurā mēs arī secinājām, ka patiesībā arī tik maz vajag, lai mūsu jaunieši novadā justos sadzirdēti un ērti. Tādēļ arī būtu svarīgi, lai katrā pagastā būtu šī vieta jauniešiem. Ļoti daudz jauniešu grib skateparku, vienu rampu. Lai viņiem ir šī iespēja. Basketbola grožs laukums kādai sportiskai aktivitātei. Ļoti būtiski, lai katrā pagastā būtu arī šie āras trenažieri, jo mums ir svarīgi arī senioriem nodrošināt šo kustību un šo aktīvo dzīvesveidu ārpus darba laika, un tas arī neprasa daudz. Bet pats būtiskākais, kas ir mazs, bet svarīgs darbs, tā ir šī komunikācija ar sabiedrību un profesionāls pašvaldības mārketings, jo tas būs arī ieguldījums mazajiem uzņēmējiem, amatniekiem, turismu uzņēmējiem, lai mums tas tēls pašvaldībā būtu profesionāls un tāds, kas aicinošs. Tā kā, man liekas, tas arī ir būtiski. Paldies! Nākamā mūsu debašu sadaļa ir savstarpējie jautājumi. Šī ir iespēja jums katram uzdot kādu jautājumu savam, kādam no saviem konkurentiem, un viena minūte būs jautājumam, viena minūte atbildei. Pēc tam vēl būs arī iespējas replikai uz atbildi. Pirmais jautās Andis Zariņš, bet pirms tam nosauciet, kuram konkurentam jūs jautāsiet. Jā, es uzdošu jautājumu Aivaram Muciniekam. Lūdzu. Tātad, kā mēs iepriekš dzirdējām, ja mēs runājam par infrastruktūru, tad tā kā jūs esat vadījis Ventspils novada no tā izveidošanas sākuma, vēlētos dzirdēt, kuras infrastruktūra vēl nav paveikts, kuras vēl nav uzprojektēts, un kas būtu nākošais nepieciešams tieši Ventspils novadam, kas ir vitāli nepieciešams. Lūdzu atbildi. Yes. Es domāju, ka te mēs diezgan daudz runājam par dzīvojamo fondu, bet varbūt, ka tās prioritātes ir salikt sekojošas. Es gribētu Ugāles vidusskolā atjaunot sporta laukumu, kas manā skatījumā būtu ļoti nepieciešams, jo liela daļa no sporta infrastruktūras mēs esam sakārtojuši ciemos. Otrs, es noteikti gribētu pie Vārves pagasta Zūru pamatskolas uzbūvēt telpas, jeb kultūras centru,
ciemu, Vāru ciemu iedzīvotājiem, jo Vāru ciems faktiski ir nu, šobrīd trešais lielākais ciems bez telpām kultūras vajadzībām, kur arī varētu izmantot skolas skolēni. Un trešais, ja mēs dzīvojamo fondu jau runājam, tad es teiktu vēl, ka ļoti svarīgi būtu atjaunot siltuma apgādi tajos ciemos, kas pēc padomu savienības sabrukuma un kolhozu sabrukuma tika likvidēti. Paldies, Andim Zariņam, tagad ir 15 sekundes replikai uz atbildi. Nebūs replika, paldies. Paldies, tad Dāce Vašuka, kuram konkurentam un ko jautāsiet? Es vēlos uzdot jautājumu Nacionālās apvienības pārstāvim Zariņkungam un pajautāt. Jūs bieži vien atsaucaties un arī šodien uz to, ka jūs esat šīs koalīcijas valdības pārstāvošās partijas pārstāvis šeit novadā un tas jums palīdz arī šeit uz vietas darīt labāka lietas. Līdz ar to mans jautājums. Izņemot administratīvu teritoriālās reformas šo panākumu, ka novads netiek apvienots ar pilsētu, kas ir tie konkrētie darbi, kas varbūt atbalsojās tieši novadā, un šeit es gribētu minēt tieši kultūras jomu, jo jūsu partija ilgstoši ir kultūras ministrija, līdz ar to kultūras joma, un mums šeit novadā, piemēram, arī ir gan šī Popas mūžas kultūras vēsturiskais mantojums un tam līdzīgi. Nu, kā šie jūsu nacionālās partijas ietekmē atbalsojās uz konkrētām lietām novadā? Varbūt arī bērnu pabalstu es atļaušos nepieminēt. Lūdzu, atbildi. Jā, es atbildot uz jautājumu tieši par kultūru. Es gribēju gan iesākt to, ka tieši mūsu Nacionālās apvienības deputāti ir rosināts, bija šis bērnu pabalsts, bet gan Dats teica, lai es viņu nepieminu, tad es viņu arī nepieminēšu, kas sasniedz pilnīgi visu Latviju, visu Latvijas ģimenes ar bērniem. Bet atgriežoties par kultūru, mēs tieši esam bijuši kontaktā un arī esam uzaicinājuši kultūras ministru, bet gan pandēmija pārtrauc šo vizīti un viņš nevarēja viesoties Ventspils novadā un tikties ar mums, bet mēs esam pārunājuši šo kultūru vēsturisko kops muišu jautājumu, mēs esam runājuši par Piltenes pilsdrupu jautājumu, kas ir arhitektūras pieminekli, mēs esam pārunājuši vispār par kultūras dzīvi Ventspils novadā kā tādu, kā uz to skatās kultūras ministrija, un kādi ir varbūt tās nākamie soļi, ko viņi varētu mums dot, lai mēs to varam nodot tālāk Ventspils novada iedzīvotājiem kultūras ziņā. Paldies. Dacē Vašukai 15 sekundes replikai uz šo atbildi. Paldies. Man tiešām ir ļoti liels prieks to dzirdēt un tiešām apzinoties, ka mums arī šis vēsturiskais mantojums ir nozīmīgs novadā. Mums ir jāmeklē šis ceļš un sadarbība ar kultūras ministriju. Tā kā paldies, ka jūs esat iesākuši un cerams varēsim turpināt. Paldies. Tagad vārds Aivaram Muciniekam. Kuram konkurentam jūs jautāsiet? Nu, laikam man tā kā pienākt uz Vašakas kundzei, laikam pajautāt, lai mums katram būtu pa vienu jautājumu vismaz. Nu, es varbūt pavisam bija vienkārši tas jautājums. Faktiski mēs jau varētu teikt, kopš novada izveides, teiksim, ar reģiona apvienību esam strādājuši kopā, nu, gan varbūt savādākā veidā, tad vienotība un tā tur mainījies ir. Un, nu, jāsaka, ka reģiona apvienība arī ir vadījusi šo ten attīstības darbu visus šos 12 gadus Ventspils novada pašvaldībā. Un jūsu programmā ir rakstīts, ka piemērot ilgtspējas izvērtējumu investīcijas projektiem. Nu, man gribas jautāt, kāpēc jūsu skatījums ir tieši tāds, ja jūs to visu esat darījuši jau 12 gadus, teiksim, visu projektu virzības, un tas nav izdarīts, vai tad tiešām tas nav izdarīts? Jā, lūdzu atbildi. Pirmkārt, protams, ka mēs, nevis mēs, bet konkrēti mūsu pārstāvs Māris Dadis patiešām ir vadījis šo attīstības komiteju, kuru viņš ir vadītājs, bet kur, protams, lēmumi tiek pieņemti pēc vairākuma principa. Un otrkārt, visa šī projekta virzība, kā jūs zinat, notiek arī ciešā sadarbībā ar administrāciju un arī tik
tik stipri, cik ir šī administrācija, šie sagatavotie ar šiem resursiem, sagatavotie projekti, tik stipri viņi var aiziet tālāk. Un, manuprāt, tieši šī komunālās nodaļas un šo nu, tehnisko ekspertu un daudz tādu ekspertīžu vājums ir bijis arī pa pamatu, ka varbūt mēs nevaram teikt, ka daudzi projekti ir bijuši ganā veiksmīgi realizēti. Un tas pats, piemēram, arī vārdas kultūras. Mēs nu, tā kā gribam virzīt, mēs to visu plānojam, mēs jau taisam tehniskos projekts, mēs tik spiežam gāzi grīdā, bet uzturēšanas izmaksas mēs rēķinām pēdējā brīdī. Un tas ir tas virziens, kur, manuprāt, būtu jāmaina, un tiešā ciešā sadarbībā ar administrāciju jādomā, lai šie lēmumi nebūtu tādi nepārdomāti. Paldies, Aivaram Muciniekam, 15 sekundes replikai uz šo atbildi. Nu, es varbūt, jā, nu, teiksim, mūsu nav tikai komunālās nodaļas, te tika pieminēta, es domāju, ka faktiski nu, šeit bija tomēr bišķi vairāk to attīstības nodaļas, neteiks pa attīstības nodaļu, bet pa politisko attīstības jautājumu virzīšanu, ja jūs uzskatāt, ka paši nav labi strādāts, es faktiski tā neuzskatu. Paldies! Tālāk lielais jautājums par vēja parkiem. Mēs zinām, ka Ventspils novadā ir iecerēti kopā 168 vēja ģeneratori. Tās būs tādas augstākās vēja turbīnas Latvijā. Grūti iedomāties, cik viņas būtu augsta, bet mēs te rēķinājām, ka tas būs tik augstu kā divas Pētera baznīcas. Šie ģeneratori būs novietoti. Un par šo projektu, protams, ka saduras ļoti spēcīgi iedzīvotāji domas par un pret. Kuru viedokli tad jūs atbalstat? Jautājums ir būt vai nebūt vēja parkiem un nosauciet arī savus argumentus, kāpēc jā vai kāpēc nē. Pateikšu, ka šeit ir laiks atbildēt vienu minūtu un vārds Dacei Vašukai. Nu, mana nostāja viennozīmīgi ir par to, ka Ventspils novada vienīgā ilgtspējīgā nākotnes attīstības iespēja nav kļūt par atjaunojumās enerģijas resursu nodrošināšanu, nodrošinātāju visai Latvijai ar vēju parkiem. Jo mums šobrīd jau ir 4 vēja parki uzbūvēti, ir 3 spēkā esošas būvatļaujas, ir 2 aktīvas ieceres, kurām notiek ietekmes uz vidi novērtējums. Un tad vēl ir ministra kabinetos jau virzīt ideju, kurām arī augstsprieguma tīkli jau ir sagatavojuši tehniskos noteikumus par 61 ģeneratoru būvniecību Latvijas valsts mežos. Kas kopā sastādīs jau lielāko daļu no Latvijas šīm plānotajām jaudām no šiem 800 megavatiem. Es uzskatu, ka mums ir nopietni jādomā, kā šādu apjomu novērst, ierobežot, lai mūsu vide netiktu piesārņota tikai ar šiem megavēju parkiem un lai mums palikt tas, ko cilvēki novērtē – dabas daudzveidība un iedzīvotājiem labēlīgi dzīves apstākļi. Paldies! Vārds Aivaram Muciniekam. Jā, nu, pa vēja parkiem runājot, es domāju, ka mēs nedaudz pārspīlējam visu ar šiem skaitļiem un faktiski reāli es domāju, ka uzbūvēts tiks šobrīd 14 vēja turbīnas, bet katrā gadījumā, lai pašiem būtu precīzāk un lai arī uzņēmējiem būtu skaidrs, mēs šinī brīdī mainām mūsu teritorijas plānojumu, kurā būs arī daudz stingrākas prasības, teiksim, pre kurā vietā varēs būvēt vēja parks, kurā nevarēs būvēt, un tādas lietas, kā piemēram 3 km līdz ciemu robežam, tāda lieta, kā 8 vēja mastu augstumi līdz dzīvojamām mājām, tā kā faktiski šie ierobežojumi būs un paliks šīs teritorijas daudzreiz mazākas. Tai pašā laikā mēs saprotam, ka būs arī droši vien spiediens uz Ventspils novada pašvaldību, jo mūsu valsts ir apņēmusies saražot ar atjaunojumiem energoresursiem pietiekami lielus apjomus, bet nu, šajā brīdī es saku, ka tā vairāk ir tāda sacelta ažiotāža nekā reāli tiks uzbūvēt šie vēja parki. Paldies, vārds Andim Zariņam. Jā, mēs Nacionālā apvienība uzskatām, ka arī šim biznesam ir jābūt samērīgā Ventspils novada teritorijā. Mēs nevaram būt glābjošais salmiņš visai Latvijai, tikai tāpēc, ka valdība ir uzņēmusies saistības Eiropas mērogā. Protams, ka mums ir jau esošie vēja parki un mums tiek arī būvēts, bet tāpēc arī mēs savas šīs problēmas saskatījām un esam jau izveidojuši novadu pētījumu tieši par ainavām, tieši arī pastiprinājuši šīs aizsarga joslas, atbīdījuši nos no
ciemu teritorijām, un ja mēs to visu saliekam uz kartas, tad tā teritorija paliek ļoti, ļoti maza, kur tiešām tūmā nav neviena dzīvojamā māja. Un jā, es domāju, ka tur arī ar to arī viss arī beigsies, un Ventspils novads varētu būt, ka vairs nebūs interesants vēja parka attīstītājiem. Paldies! Tagad laiks savstarpējām replikām par dzirdēto 30 sekundes replikai un atbildēju uz repliku arī 30 sekundes. Nosauciet, kam repliku adresēsiet un sākam ar Daci Vašuku. Lūdzu, jūsu replika. Es adresēšu Mutinai kungam. Jūs sakat, es domāju, ka neuzbūvēs vairāk. Nu, kāds ir pamats šīm jūsu ekspektācijām? Un vai tā ir tāda nu, aktīva pašvaldības pozīcijā, lai šo jautājumu risinātu? Jā, ir šis teritorijas plānojumu grozījumi, bet nu, vienalga, lai arī tur tik stipri ierobežots, tad paliek vēl arī šīs gan plašās Latvijas valsts meža teritorijas par tiem pašiem un virsus projektiem, kas starp Ugāli, Piltene, Popi, nu, tomēr, nu, kāda būtu tāda tomēr pašvaldības aktīvā pozīcija bez teritorijas plānojumiem? Atbilde? Jā, nu redzēt, te jāņem droši vien vērā ir gan zemes īpašnieki intereses, gan pārējo novada iedzīvotāju intereses, un protams, ka viņas vienmēr sadursies. Un es domāju, ka pašvaldībā pieņemot gala lēmumu, ir jāņem iedzīvotāju intereses vērā un faktiski droši vien tādā veidā arī vairāki no šiem vēja parkiem netiks uzbūvēti, jo es ceru, ka nu, deputāti ieklausīsies iedzīvotājos un man šķiet, ka, nu, ka tiešām, kā es teicu, ka šeit ir mēs pārāk daudz tā kā akceptējam šo vēja parka būvniecību, bet reāli viņi pēc būtības nenotiks. Paldies, un Aivars Mucinieks vēlreiz, bet tagad jau ar savu repliku kādam no saviem konkurentiem lūdzu. Nu, tad varbūt arī Vašuks kundzei, ko reģionālā apvienība, teiksim, nu, darīs, ja gadījumā, kā šobrīd jau tiek, man liekas, nu, daļai noskaņota jau doma, kad šie vēja parkiem ir jābūt, jo, piemēram, vakardienas Latvijas avīzē jau ir rakstīts, ka par laimi viens vēja parks varētu Ventspils novads Dārgales pagastā būt. Nu, kādi būs tie soļi, kad jūs mēģināt nu, panākt to, ka neuzbūvē nevienu vēja parku, jūs pamatā arī savā programmā to atzīmēt? Atbilde? Pirmkārt, mēs atzīmējam, ka mēs neatbalstīsim tādu vēja parku, kas negatīvi ietekmē iedzīvotājus un degradē vidi. Līdz ar to ir būtiski kādās teritorijās, tomēr šie vēja parki tiek būvēti. Mēs jau esam minējuši, ka ja runājam par atjaunojumā enerģiju, piemēram, ja tā ir viena uzņēmēja vajadzībām pie fermas vai tam līdzīgi, tad, manuprāt, nav pamata to ierobežot, bet šos gigantiskos vēja parkus, kā ar 61 ģeneratoru, mēs vienkārši iesim, aktīvi runāsim, ja vajadzēs ar valdību, un tā tālāk nu, vienkārši izdarīsim maksimāli iespējamo, lai no pašvaldības puses to nepieļautu. Paldies. Tagad iespēja replikai Andim Zariņam. Jā, es uzdošu jautājumu Aivaram Muceniekam. Tā kā jautājums bija starp Dats, Vašuks un Aivaru Mucinieku, tad mans jautājums Aivaram Muciniekam, kā jūs skatāties vispār uz šo vēja turbīnu attīstību? Es nerunāju par vēja parkiem, bet par vēja turbīnu. Vai mēs kā novads vēl vairāk necietīsim no tā, ka tieši šie vēja parki mums nebūs, bet būs tieši tāds individuāls turbīns un vēl vairāk bojāta ainava ar infrastruktūras objektiem. Jā, atbilde. Jā, nu droši vien, jā, šīs ten vēja turbīnas tiek uzstādītas noteikti pie kaut kādām uzņēmumiem un ēkām, piemēram, kaut vai pie fermām. Es domāju, ka mums tādas lietas ir droši vien jāatļauj un mūsu uzņēmējiem jāiet pretī, lai viņi arī varētu kaut kādu lētāku elektrību saražot. Bet tas spiediens, protams, uz mūsu novadu būs, jo mēs visinteresantākie esam ar vēju un vēja kartēs. Mēs faktiski esam, jāsaka, tais tumšākajās krāsās iezīmē. Tas nozīmē, ka mums ir lielāks vējš, bet nu, es domāju, ka ir varbūt, lai valsts panāktu šos rādītājus, protams, ka vajadzētu arī
arī droši vien domāt par vēja parku būvniecību jūras akvatorijā. Paldies jums, un turpināsim tagad ar īso jautājumu, uz ko lūgums atbildēt 20 sekundēs. Iedzīvotāji sūdzējušies ir par augstiem apkurs tarifiem un komunālo pakalpojumu izmaksām. Vai jūs solāt to samazināt, un ja jā, tad par cik? Vispirms Aivars Mucinieks lūdzu. Jā, nu, jāpiezīmē, ka, protams, vienmēr būs tā, ka laukos un mazapdzīvotās vietās šie tarifi būs augstāki nekā blīvi apdzīvotās vietās ar ļoti daudziem patērētājiem. Un mēs varētu samazināt tikai šos tarifus, protams, uzlabojot tehnoloģijas un nomainot tehnoloģijas, jo, kā mēs zinām, tad darba spēks ir viens no visdārgākajām pozīcijām un izmaksām, un faktiski jau mēs vairākos ciemos esam šobrīd uzbūvējuši 5 automātiskās katlu mājas, un tādā veidā mēs tikai faktiski varētu arī mazināt nu, šos ten komunālo pakalpojumu tarifus, un, protams, pieslēdzot jaunus patērētājus. Paldies, Anti Zariņš. Jā, saskaroties ar komunālo jautājumu, protams, ka Nacionālā apvienība komanda, tas ir viens no akcentiem, tieši samazināt šo dzīves dārdzību iedzīvotājiem, cilvēkiem, kas dzīvo pagasts centros, daudz dzīvokļu mājās. Ja tas ir viens no viņu būtiskākajiem izdevumiem Ventspils novadā. Un šī gadījumā mēs vairāk liecamies uz to, ka pārskatīt esošos risinājumus, kā tos uzlabot, optimizēt un jā, nākotnē izvērtēt daudz profesionālāk šos attīstītos katlumājas, ūdens saimniecības, lai pēc iespējas būtu zemāks tarifs un pēc iespējas mazāks atspaids uz iedzīvotājiem, lai tiešām viņiem dzīvot Ventspils novadā būtu daudz lētāk nekā dzīvot pilsētas centrā. Paldies, Dāci Vašuka! Jā, absolūti, ka pēc cik procentiem, kam samazināsies komunālā, lai arī būtu populistiski, bet kur ir problēmas? Ir tas, ka loģiski ir viens risinājums ir neveidot varbūt tik ļoti šajos māju masīvās tās centralizētās siltumapkārtnes, bet vairāk domāt par tādiem lokāliem risinājumiem, kas varētu samazināt izmaksas. Un otrs ceļš gan ir arī palielināt šo lietotāju skaitu, pieslēgumu skaitu, kur mēs jau pat pie esošiem iedzīvotājiem neesam izmantojuši visu to maksimumu. Un tad, protams, arī tas ir virziens, kādā palielināt, bet liela problēma mums ir tieši arī tā, ka mums ir tik samudžināts tas viss un arī subsidēts, ka mēs pat neapzināmies, ka tie iedzīvotāji, kas neseņem šos pakalpojumus, arī piemaksā tiem, kuri šos saņem. Arī tas ir jārisina. Paldies. Nākamais lielais jautājums par jūsu novadā, laikam gan nu, tādu viskrāšņāko skaistumu. Jums ir vairāk nekā 90 km gara jūras piekraste, un tā, protams, ka vilina daudzus atpūtniekus, un diemžēl šī piekrastes noslodze arī ir ļoti liela, un nu, kā mums stāst iedzīvotāji, tad virzienā no Ventspils uz Jūrkalni ir pat vairākas tādas nelegālas kvadraciklu, motociklu trases iebraukātas dažviet pat īpaši aizsargājamās vēlākajās kāpās. Un turisti, protams, ir turisti, kas grib kurt uguns, kurs grib teltis celt, un ceļotāji no Vācijas priecājas, ka te var atļauties varbūt to, ko nevar atļauties pie viņiem. Bet vai jums ir plāns, ko jūs darīsiet ar šo? Laiks atbildēja 1 minūte, vārds Andrim Zariņam. Jā, mums ir plāns, un mēs jau arī esam ierakstījuši programmā par pašvaldības policijas izveidi. Tā ir viena no prioritātēm sabiedrības drošības, sabiedrības sajūta, ka par viņiem kāds uztraucās un par viņiem kāds arī gādā. Jā, un arī šī problēma pie jūras kāpa zonā, pie jūras atpūtas vietās. Neredz pats arī esmu sastapies ar problēmu to, ka šie lietuviešu turisti ir ieņēmuši tā kā kempingā šīs atpūtas vietas un arī vietējie un arī Latvijas iedzīvotāji atbraucot ciemos uz Ventspils novadu nemaz pie tās jūras īsti netiek. Tā tiešām ir liela problēma un mēs to grasamies risināt. Un tad es ļoti lielu atspaidu redzu tieši pašvaldības policijas mērogā, jo patreiz to ir uzdots kontrolēt novadu pārvaldniekam pagastu. Un šis pagasts pārvaldnieks nu, nevar paspēt viens visur. Viss apsekot, un diemžēl viņš arī bieži ir riskējis ar savu drošību, ar to, ka viņam tiek draudēts un fiziski iespaidots citreiz. Paldies, vārds Dacei Vašukai.
Jā, gan šī, gan arī atkritumu piekrastes teritorijās ir gana liela problēma Ventspils pašvaldībā. Un šis skaistums un vērtība, kas mums ir dota, mums patiesi nes līdzi arī ļoti liela atbildība. Un ir labi, ka ir sākts, bet bija pat grūti mūsu attīstības programmā iekļaut to, lai beidzot notiktu darbs pie šī piekrastes apsaimniekošanas plāna izstrādes, kas arī būs tāds nozīmīgs dokuments, kas būs jāiztenā pie kā turēties, lai mēs atbildīgi apsaimniekot šo savu piekrasti. Un jāpiekrīt Zariņkungam, ka pašvaldības policija, es to teiktu, ka piekrastes policija mums ir īpaši svarīga, lai šo kārtību un šos pārkāpumus, kas notiek aktīvi, mēs spētu uzraudzīt un būt arī atvieglojums dabas aizsardzības pārvaldei. Un skaidrs, ka šis lēsošais risinājums ar pārvaldniekiem, kā atbildīgiem, nav sev attaisnojis, tādēļ ir jāiet arī šīs policijas virzienā. Jā. Paldies, Aivars Mucinieks! Jā, nu es teikšu tā, ka lai mēs vairāk izskaustu šādas nelegālas vietas, mums ir jādara viss, lai mēs vairāk piedāvātu. Un jāsaka, ka mēs arī šobrīd jau pieteicām vakar divus projektus uz atpūtas vietas sakārtošanu Jūrkalnē centra Pludmalē, kur gan savlaukums, gan piebraukšanas ceļš, gan Užavā pie Užavas upes grīvas iesniedzam lauka atbalsta dienestā projektiņu. Tā kā faktiski jau ir svarīgi radīt šo infrastruktūru, lai cilvēkiem būtu, kur piebraukt. Un ja tā nebūs, tad viņi piebrauks vienalga. Un tāpat arī es domāju par šo ten kvadraciklu un motociklu, nu tāda krosa motociklu ceļu, kas faktiski stiepjas no Ventspils gandrīz līdz Užavai. Nu, varbūt, ka ir tomēr kaut kādā posmā viņiem tas jāļauj darīt, jo viņi būs vienalga. Un ja viņiem nav kur braukt, nu viņi brauks vienalga. Tā kā es domāju, ka radīt gan šo sakārtošanu, un tad, protams, jau tālāk jau tad darbs tiešām, ja mēs izveidosim pašvaldības policiju, tad arī pašvaldības policija par kārtības uzturēšanu. Paldies jums. Tagad laiks savstarpējām replikām par, nu, pat dzirdēto 30 sekundes replikai un atbildēs replika arī 30 sekundes. Nosauciet vispirms, kam jūs savu repliku adresēsiet. Andis Zariņš vispirms, lūdzu. Jā, man replika būs Dacei Vašukai. Jūs savā programmā vienīgā neesat minējis par pašvaldības policijas izveidu, vai jūs tiešām gaidīsiet līdz, kad ministri kabineta noteikumiem ar 2024. Gadu, tas būs kā obligāts pasākums, vai tomēr rīkosieties proaktīvi un jau domāsiet to risināt ātrāk? Atbilde. Nu, jaunais topošais pašvaldību likums tiešām nosaka, ka pašvaldības policija būs obligātā funkcija. Līdz ar to nav nozīme arī dublēt to, ko arī nosaka likums. Un, kā jau es minēju, mēs arī esam programmā minējuši par šo piekrastes apsaimniekošanu. Un es turpinošu uzskatu, ka pašvaldības policija mums ir būtiska tieši šajā piekrastes jomā, jo es ļoti šaubos, vai mēs paši saviem spēkiem uzreiz izveidosim tik ļoti labu pašvaldības policiju, kas mums visā novadā tieši tā efektīvas spēs nodrošināt drošību. Es domāju, ka tur mums jāiet sadarbībā arī ar pilsētu. Paldies. Tagad Dacei Vašukai iespēja replikai kādam no saviem konkurentiem, lūdzu. Es jautāšu Mucinieku kungam, ka jūs sakat, ka ir jāsakārto, jārada šie piedāvājumi tieši šīs konkrētās iespējas. Vai jūs tiešām domājat, ka tad, ja mēs atsevišķās vietās mūsu 100 km garajā piekrastē šīs iespējas radīsim, veidosim, ka tas atrisinās to problēmu? Un atbilde, paldies. Nu, tas viss kompleksā, protams, ir tas pats kompleksā, kā jau es teicu, ar kontroli, teiksim, bet katrā gadījumā cilvēkiem ir jādod piedāvājums, un to mēs ļoti labi, es arī esmu bijis Užavas pagasts pārvaldes padomas priekšsēdētājs, jā, faktiski kādreiz, un es esmu nodarbojies tieši ar, nu, ar, var teikt, ar šo sodīšanu, jā, un aizrādīšanu, un es ļoti labi situāciju pārzinu, protams, ja mēs neradīsim iespēju piebraukt, ja mēs neradīsim iespēju braukt tam kvadraciklam, tad viņi brauks vienalga, kur un tiks izbraukāts jaunas vietas un iebraukāts jaunas trases mūsu, noteiksim, šī dabas vērtībās. Paldies. Tagad Aivaram Muciniekam replikas iespēja kādam no saviem konkurentiem.
Nu, es Andrim Zariņam uzdošu, vai Andrim Zariņš arī piekrīt tādam manam viedoklim, kad, teiksim, ir jārada šī infrastruktūra un jāļauj arī, teiksim, šiem, kuri grib izmantot šīs ten ekstrēmās sporta veidus, nu, kaut kādas iespējas tomēr nu, radīt, lai viņi varētu to arī nu, savu brīvo laiku tādā veidā pavadīt. Paldies jums! Jā, paldies par jautājumu. Atbildi, lūdzu. Jā, paldies par jautājumu. Es gan domāju, ka vairāk mums vajadzētu skatīties vēsturiski tieši padomju mantojumu, padomju armijas mantojumā un izmantot veco armijas tanku ceļu, kas vijās gan visu Kurzemes, nu, varētu teikt, Ventspils novada piekrasti, un kur jau to jau tagad aktīvi izmanto. Un mums vajadzētu skatīties, viņa jau ir degradēta teritorija, jau ir iebraukātas šīs sliedes, šīs vannas saucamās, un tad ir skatīties šī virzienā, kā efektu un defektu salikt kopā. Paldies! Īsais jautājums, kas izriet arī no mūsu žurnālistu sarunām ar iedzīvotājiem, kas saka, ka gribētu baudīt arī tos pašus labumus, ko piešķir pašvaldība Ventspilī, bet Saime, kā zinām, ir lēmusi, ka Ventspils novads, Ventspils pilsēta ir atsevišķas pašvaldības, taču, ja jūs padomājat par mazliet tālāku laiku, nu, par kādiem 10 gadiem uz priekšu, vai novada iedzīvotāji interesēs tomēr nebūtu dzīvot vienā pašvaldībā, bet atbildiet šeit ļoti, ļoti īsi ar jā vai nē un ļoti, ļoti īsi. Kāpēc jā vai nē? 15 sekundes. Lūdzu, sāksim vispirms ar Dāci Vašuku. Domāju, ka pašvaldības ir pārāk atšķirīgas. Ventspils ir industriāla pilsēta, mēs esam tāda rurālā arī. Bet viens ir skaidrs, ka ir jāiet uz daudz plašāku sadarbību, ļoti daudzās jomās, gan izglītībā, gan savstarpējos pārvadājumos un tā tālāk. Sadarbība daudz plašāk un daudz intensīvāk. Tad iegūs arī novadiedzīvotāji. Aivars Mucinieks. Es uzskatu, ka pašvaldībām šobrīd jābūt ir katrai atsevišķi, un paldies, ka mums tas ir izdevies. Un, jā, pilsēta tiešām ir, viņa ir industriāla, viņa ir ostas pilsēta, viņa ir pavisam citi uzdevumi, un mūsu uzdevumi un mērķi ir pilnīgi savādāki, un mēs pamatā tomēr mums visi lauki iedzīvotāji, nu, mēs mēģinām viņiem nodrošināt, lai tā infrastruktūra, ko mēs veidojam, novadās viņiem būtu arī bez maksas. Paldies, Anzi Zariņš. Jā, kā jau kolēģi teica, tad Ventspils ir industriāla pilsēta, ostas pilsēta, un tieši tā Ventspils novads ir plašs, un te jau ir tas lielākais izaicinājums viņu vienmērīgi attīstīt, lai tie novadi cilvēkiem būtu vislabāk, un šeit es redzu, ka mēs nespējam un nevajadzētu vēl apvienoties ar Ventspils pilsētu, jo mūsu šie darbības virzieni nesakrīt. Mēs nevaram to, kā saka, vienā maisā likt visus, jo centrs būtu pilsētā un viss nauda, visi finanšu līdzekļi, visi infrastruktūra tiktu attīstīta vairāk centrā un līdz ar to ciestu periferiju. Paldies jums par atbildēm. Nākamais lielais jautājums par jauniešiem. Jūsu programmās ir solījumi īstenot jaunatnes politikas plānu, atbalstīt jauniešu iniciatīvas grupu veidošanu, arī izvērtēt, kuros pagastos būtu nepieciešami jauniešu centri, iesaistīt jauniešu pašvaldības lēmumu pieņemšanā. Bet kā konkrēti tas reālajā dzīvē darbosies? Tātad laiks atbildē 1 minūte un lūdzu Aivaram Muciniekam vārds. Jāsaka, mums jau šobrīd ir vairāk jauniešu centri, ir novadu pagastos, un faktiski tas darbs ar jaunatni jau notiek, mums ir gan jauniešu speciālists ir pašvaldībai, bet katrā gadījumā, protams, ka mēs nevaram būt pilnīgi apmierināti ar to, ka mums šis varbūt šobrīd, cik tālu mēs esam, teiksim, šajā darbā ar jauniešiem, un vienmēr tas būtu jāuzlabo. Bet galvenais jau ir saprast, kur tā nepieciešamība, un tas ir, protams, jānāk no pašiem jauniešiem, no jauniešu vēlmēm, un tādā veidā mēs pašvaldību varam iet pretī un palīdzēt, jo kaut ko noteikt no augšas, kur mums būs centri, kur nebūs, tas sevi neattaisno. Mēs savā laikā Ugālē tādā veidā varbūt izveidojam jauniešu centru, kurš mums šobrīd ir slēgts, un viņš tā kā neattīstījās. Bet ja tā iniciatīva nāk no pašiem jauniešiem, tad, protams, mēs atbalstīsim un veidosim šādus centrus.
Paldies, vārds Andim Zariņam. Jā, man ir prieks par novada jauniešiem, bet es uzskatu un mūsu Nacionālās apvienības komanda uzskata, ka viņi var būt vēl aktīvāki. Mums ir tieši jārada visi nosacījumi, lai būtu vēl pieejamāki sporta pakalpojumi, kā arī brīvdabas trenižieri, arī kultūrai jābūt daudz pieejamākai. Un tieši mums jāiet līdz arī laikam, jo tā kā bija manā bērnībā, tā nav vairs tagad, kad auga mani bērni. Bet viņi ir pavisam cita paudze, un mums tas ir jāmāk apvienot, lai būtu gan labi varbūt senioriem, gan labi vidējai paudzei, gan tieši arī jauniešiem. Un arī šeit vajadzētu būt, ka jauniešiem nāk tās idejas, un arī mēs savā programmā uzskatām, ka mēs daudz aktīvāk strādāsim ar jauniešiem. Un šeit varētu runāt ļoti plaši par šo jauniešu problēmu. Arī valstiskā līmenī tas jau tiek runāts. Tā ir ar izglītību saistīta tieši šīs mobings, kas notiek izglītības sistēmā. Ar to mums ir ļoti plaši jādarbojās, jo tieši šis fiziskā vai emocionālā vai psihiskā vardarbība pret skolnieku, starp skolniekiem savstarpēji, viņi tieši atbaida viņus nākotnē. Nu, viņi nevēlēsies atgriezties tajā vietā, kur viņi ir cietuši. Paldies jums par atbildi. Tagad vārds Dacei Vašukai. Pirmkārt, mums ir jāapzinās, ka jaunietis nebeidzās līdz ar to brīdi, kad viņš izkāp no skolas soli. Jaunietis ir oficiāli pat ar 25 gadu vecumam. Tādēļ ļoti būtiski arī iekļaut šajā jaunatnes politikā šos jauniešus. Piemērs no tā, ka mēs izveidojam šo diskusiju jauniešiem, viņi mums pasaka ļoti daudz, ko priekšā mēs pat iedomāties nevaram. Tādēļ ļoti būtiski ir šī jaunatnes padome, viņu iesaista lēmumu pieņemšanā, arī budžeta veidošanā, jautājot konkrēti viņiem un saskaņojot šos ieguldījumus arī ar viņiem un šīs viņu vēlmes. Tādā veidā arī tiek veicināta šī līdzdalība, pilsoniskā līdzdalība, ko mums arī ir svarīgi darīt pašvaldībai, tomēr ar tādu zināmu atbildību. Tāpat ir ļoti būtiski domāt par mājokļu pieejamību šiem jaunajiem cilvēkiem. Jāpalielina arī jaunatnes projektu finansējums. Un protams, jādomā, kā tāda jēgpilni radīt viņiem šīs arī brīvā laika pavadīšanas iespējas un kā komunicēt ar jaunietim, jo jaunietim nepietiek ar mājaslapu. Tādēļ arī mums plānā ir šī digitālā lietotne, kas būtu arī draudzīga jauniešiem, lai viņi justos, ka pašvaldība par viņiem interesējās un viņiem nonāk šī informācija no pašvaldības. Paldies jums! Ar šo arī mūsu debašu laiks šoreiz ir galā. Pateicos visiem dalībniekiem un arī skatītājiem. Un visiem kopīgi domājot par to, kā tad izveidot pēc iespējas jaudīgāk šo vietējo varu novados un pilsētās, lai auglīgs mums visiem ir šis priekšvēlēšanu debašu laiks un visu labu!